Re, viss ēters ir te! Saistībā ar līdzdalību starptautiskā krāpšanas schēmā, aprīlī valsts policija, izpildot izdošanas lūgumu, kas saņemts no Amerikas Savienoto Valstu tiesību aizsardzības iestādēm, aizturēja Latvijas valsts piedarīgo. Noziedzīgā persona grupa no ASV iedzīvotājiem esot izkrāpusi vairāk nekā 10 miljonus ASV dolāru. Grupējuma dalībnieki interneta vietnē bija ievietojuši sludinājumus par automašīnu un citu tehnikas vienību pārdošanu, kaut arī viņiem tādas nepiederēja. Iespējamiem pircējiem tika prasīts pārskaitīt naudu krāpnieciskā veidā izveidotos bankas kontos, taču iegādātās preces pircēji neseņēma. Starptautiskajā grupējumā darbojas arī kāds 29 gadus vecs Latvijas valsts piedarīgais, kur policija pēc kratīšanas viņa dzīvesvietā aizturējusi un drīzumā viņš tikšot izdots ASV.